Labrīt, 6:59 minūtes dzestras rīts. Temperatūra visā Latvijā ir ap nulli, siltāks piekrastē līdz plus 4, plus 6 grādiem vietām. Galvenokārt Vidzemē īslaicīgas lietusgāzes un arī dienas gaitā situācija būs līdzīga. Valsts centrālajā un austrumu daļā ik pa laikam sauli aizsegs biezi gubumākoņi, nesot īslaicīgu lietu vietām līdz stipri un iespējam arī krusa. Saulaināks laiks šodien būs Kurzemē un tur arī siltāks temperatūra Kurzemē ap 10-11. 18 grādiem pārējā valstī 6-9 grādi vietām Vidzemē nebūs siltāks par 4-5 grādiem un vējš šodien jau norims tikai piekrastē brāzmas līdz 15-18 metriem sekundē pārējā valstī 8-13 metri sekundē. Rīgā tātad arī ik pa laikam lietus iespējama krusa un temperatūra sasniegs 8-9 grādus pēcpusdienā. Nākamā nakts arī būs ļoti dzestra gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā būs -2 + 3 grādi robežās vietām vēl īslaicīgi. Laicīgs lietus piekrastē būs siltāks. Rīt pēcpusdienā temperatūra no 7 līdz 13 grādiem, bet jūtam siltāks kļūs trešdien, kad gaiss iesils līdz 10-16 grādiem, bet tad no jauna pastiprināsies dienvidu vējš brāzmās piekrastē līdz 20 metriem sekundē. Pareizs laiks ir precīzi 7.